Re, viss ēters ir te! Bet, lai cilvēks labāk pasargātu no Covid jaunā varianta Omikrona, daudz vietu pasaulē ir saīsināts laika posms starp pirmareizējo un balstu vakcināciju. Jā, un jaunā kārtība stājās spēkā vakar Latvijā. Tagad balstu vakcīnu var saņemt, kad pagājuši 3 mēneši pēc pirmareizējās potēšanas. Par visu plašāk šorīt vaicāsim vakcinācijas projektu vadītājai Evai Juhņevičai. Labrīt! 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 Jauna kārtība saistībā ar balstu vakcināciju. Lūdzu, stāstiet pašā, ko tad tā paredz. Šī kārtība, kas var saņemt balstu vakcīnu jau pēc 3 mēnešiem pēc pirmreizējās vakcinācijas, un kā tad šai balstu vakcīnai pieteikties? Jā, tātad ņemot vērā, ka COVID-19 jaunais paveids Omikrons ļoti trauji izplatās, tad mēs arī aicinām visus iedzīvotājus, kuriem ir pienācis laiks balstu vakcinācijas saņemšanai, neatlikt to un doties saņemt savu vakcīnu. Un tātad no vakardienas balstu vakcīnu var saņemt 3 mēnešus pēc otrās potes saņemšanas, kas cilvēkiem, kas ir vakcinēti ar Vaxzevri, tātad AstraZeneca, Spikevax vai Modernu, vai Comirnaty vai tātad Pfizer vakcīnu. Savukārt iedzīvotāji, kuri ir vakcinēti ar Janssen vakcīnu, ir aicināti saņemt balstu vakcīnu 2 mēnešus pēc potes saņemšanas. Savukārt, vēl ļoti svarīgi ir tiem cilvēkiem, kuri ir slimojuši ar Covidu, tātad cilvēki ar Covidu pārslimojuši personas un vakcinējušās ar vienu poti arī var saņemt balstu vakcīnu 3 mēnešus pēc potes vai pārslimošanas, un savukārt COVID-19 pārslimojuši personas, kuras vakcinējušās ar 2 potēm, balstu vakcīnu var saņemt 6 mēnešus pēc potes vai pārslimošanas. Un jāpiezīmē, ka balstu vakcinācija netiek veikta jauniešiem vecumā no 12 līdz 17 gadiem. Tātad tikai sākot no 18 gadiem šobrīd ir iespējams saņemt balstu vakcīnu. Vai ir kādas ziņas vai šis lēmums arī ar laiku varētu tikt mainīts? Šobrīd šādas ziņas nav. Bet šobrīd mums ir svarīgi, ka visiem tiem cilvēkiem, kuriem ir pienācis šis termiņš, doties saņemt savu vakcīnu, un ir īpaši tie cilvēki, kas savu pirmreizējo vakcināciju saņēmuši pavasarī vai vasaras sākumā, un, protams, arī aicinam visas riska grupas. Jā, nu, šobrīd svarīgs jautājums, protams, daudz esam runājuši par to, ka vakcīnu Latvijā ir daudz un pietiek visiem, kas grib, bet jautājums ir par pieejamību. Pirmkārt, cik lielā apjomā tās tiek nodrošināts uz reģioniem, un otrs, protams, kādas ir iespējas cilvēkiem no tādiem attālākām reģionu vietā no dažādiem pagastiem maziem ciemiņiem nokļūt tad līdz tai vietai, kur tiešām viņi arī var saņemt vakcīnu? Jā, ņemot vērā to, ka tā tad ir saīsināts šis termiņš, kad var saņemt balstu vakcīnu, mēs šobrīd arī pārorganizējam vakcinācijas procesu atkal. Šobrīd strādājam pie tā, lai atkal atvērtu lielos centrus gan Rīgā, gan arī papildinātu pašvaldības vakcinācijas centru darbību. Tātad tajās pašvaldībās, kur šobrīd nedarbojās centri, tuvākajā laikā tie atkal sāks darboties. Un pārorganizējam arī izbraukumu vakcināciju, jo jau līdz šim rudens sezonā mēs braucām uz pagastiem un jau ļoti individualizēti uzrunājot cilvēku saņemt savu pirmreizējo vakcināciju. Tad šobrīd pastiprināt strādāsim pie izbraukumu vakcinācijas pašvaldību telpās, tātad kultūras centros un citās pašvaldības vietās, lai cilvēki no tuvējiem pagastiem var doties uz novada centru un saņemt šīs vakcīnas. Kā arī, zin, visticamāk, atjaunosim arī vakcīnu pusu darbību, tā kā mums tas bija rudenī Rīgā un Latgales reģionā. Kad tiks atvērti lielie vakcinācijas centri? Par tiem mēs ziņosim vēl turpmāk, bet plānojam, ka varētu lielie centri Rīgā jau atvērties jau nākamajā nedēļā. Jūs sakat, ka visticamāk tiks atjaunota vakcīnu busu kārtība, tā kā tas jau bija rudenī Rīgā. Tas nozīmē, ka iepriekš solītie šie te konteineri vakcinācijas apkaimēs. Tie joprojām paliek. Jā, un arī vakcinācijas punkti tirdzniecības centros paliek. Tātad mums ir ļoti plašas iespējas, ļoti daudz pasīkas iespējas, tātad lielie centri, vakcinācijas punkti tirdzniecības centros, pārvietojamie konteineri. Un arī šīs izbraukuma formas, kas ir vai nu pašvaldības telpās, kā vienas dienas izbraukuma vakcinācija, vai arī vakcīna būs. Ja, tik tālu par balstu vakcīnu, bet ja mēs runājam tomēr par pirmreizējo vakcināciju, cik šobrīd daudz senioru vecuma posmā 60+ nav sākuši vakcinācijas procesu vispār mūsu valstī? Šobrīd, ja mēs paskatāmies vispār no kopējās populācijas, tad mēs redzam, ka uzsākuši ir 68,79%, un ar papildu mums ļoti šobrīd pieaug tātad balstu vakcinācijas
pieaugums tātad ir pār pa 11%, bet mēs redzam, ka joprojām mums nav senioriem pietiekama nu, kā teikt, aptvere, un līdz ar to mēs pastiprināti kopā ar ārstniecības iestādēm šobrīd cenšamies uzrunāt seniorus, bet ja mēs skatāmies tā kopēji, tad vidēji dienā ir iedzīvotājiem vecuma grupā no 60+, vidēji 21% ir pirmās potes, ko veic seniori. Jā, bet tūkstošos šobrīd cik daudz senioru mūsu valstī nav savakcinēti? Nedaudz zem 104 tūkstošiem. Un tātad, lai mēs sasniegtu 90% aptveri, tad mums būtu vēl jāsavakcinē aptuveni 52 tūkstoši senioru. Nu, tas ir ļoti liels tomēr rādītājs. Nu, mēs šobrīd ceram tiešām uz ārstniecības iestādēm, jo ārstniecības iestādes pastiprināti šobrīd ir nākuši tā kā ģimenes ārstiem un uzrunāt tos seniors, kas varbūt līdz šim nav tik personīgi uzrunāti. Bet, protams, mēs aicinām visus līdzcilvēkus uzrunāt savus seniorus un apliecināt to, cik ļoti svarīgi ir pirmreizējā vakcinācija. Un, protams, nu jau arī tad valsts vakcinācija tiem senioriem, kuri ir saņēmuši savus pirmās potes, un tagad viņiem ir pienācis laiks valsts vakcinācijai. Sakiet, lūdzu, divos vārdos pavisam īsi, vai ir iespējams pieteikt izbraukuma vakcināciju balstu vakcinācijai cilvēkiem, kas netiek ārā no savas mājas? Protams, jā, mājas vakcinācija attiecās arī tiešām uz cilvēkiem virs 70 gadiem, kuriem ir nepieciešama un var pieteikties arī uz balstu.